Lūdzu? Mēs tālāk braucam uz Milānu. Mums būtu pagājušas tēlis. Mums Sulaivans jau rakstīja mašīnas rentalu, lai mēs parakstam kaut kādu līgumu. Viņš mēģina mums sāk apčekarēt. Redz, kā mums tajā visvairāk uzsauc tā mašīna zīra. Bet viņš ir aizmirsis, ka mēs esam latvieši, mums tik viegli ēra apčekarēt. Nu, bet tāpat tā. Nē, jā. Tāpat. Labi, tad. Ko tu pļaudi? Peperoni? Nopildies? Ko? Nā. Labi, labi, labi. Telefoniņu vai arī GoPro? Ar telefoniņu. Vainojās. Tāds, ka tu stulps esi. Ko? Kāpēc stulps uzreiz? Tāds, ka tu gejiski. Ko? Es tur vispār gejiski. Ah, nē. Un šī šons ir atkal dusmīgs. Visiem tiešām maskas. Tāda interesanta sajūta, ne? Jā. Tā kā mums ir ļoti daudz mantas, tad Hardis izdomāja, ka mēs varētu aizrot līdz tam pašam centriņam ar šitiem skūtrīšiem. Bet mēs nav nejāsmas, kā mēs viņus varam dabūt un izskatās, ka vajag vienkārši nolādēt it kā šito. Telmatiņa atslēdziņa, samaksāsim naudiņu un brauksim. Braucam. 5 eiro. Iesanā. Viss jau būtu kārtībā, ja mums nebūtu trīs somas. Sen kā uz tā rolēriņas var, bet nu novilkās apiņš. Driving license, bet mums vajag identity card, credit card un driving license. Nu, mums kā visi. Tā, viss šis skūter pasākums jau ir ilgs uz kādu stundu. Pusotru stundu, neizjautiet. Čakarējamies. Very well, now your account is active and you can use your service. Remember all? Atā, atā, mēs braucam. Atā! Tā, pagaisties tev. Nu tā, savu skūtrīti mēs atstājām. Cik samaksāja? 7,50. Mēs atbraucām uz Milānu, mums bija viena diena, uz katedrāli. Un Līga atkal viņu gribēja neaiz picu, jo katedrāli viņai neinteresē, un otrs viņai interesē. Pa kluso es pastāstīšu, viņai interesē tie baloži. Viņai grib tos baložus, tie viņai daudz vairāk interesē. No, no. Skrien, viņi gājām, skrien. Viņi nebaidās. Skrien. Oh my god, apkakās to tanti. Oh my god, tanti apkakās. Viņi varētu apkakāt. Šeit, kur mēs ejam? Lidlo. Mums būs šo tusiņš pie Lidla. Ai. Nu, let's go. Samo bunada. Da ladno. Gribēju tev eiro atkal apčakarēt. Čau. Čau.